Šodienas mērķis mums ir apskatīt uzdevumus gadījuma signālus. Tātad, tā ir pēdējā nodarbība. Gadījuma signālos mums nav mājas darba un nav laboratorijas darba. Diemžēl līdz ar to vienīgā lieta, no kuras jūs varēsiet nostiprināt savas zināšanas, ir tik tiešām šī te praktiskā nodarbība seminārs. Un, protams, grāmatas lasīšana un lekcijas klausīšanās. Tad uzdevums. Viens. Tātad, kas mums šeit ir dots? Mums ir dots varbūtību sadalījuma funkcija, un jānosaka varbūtību, ka signāla vērtība ir, kaut kāda tur signāla, kas mainās laikā, viņa vērtība ir mazāka par 1 voltu. Un šī signāla, tātad varbūtību sadalījuma funkcija, izskatās sekojoši. Tātad, te ir. Paņemsim par rūtiņām. Te būs mums viennieks. Te būs 0,2. Šeit ir 0,5. Un te ir 1,2. Tiecīgi. Šeit ir 0,3. No 0,8 un 1. Sākās. Tātad, novilksim līniju. Tad no 1, tad signāla. Paņemsim višku neznāku. Šeit grafiks ir 0. Jā, tātad tas x asi ir F, jā, tas ir varbūtību sadalījuma funkcija. Tad varbūtība, ka viņš ir zem 1, zem mīnus 1 volta, ir vienādā ar 0, jā, šeit ir mīnus. Pēc tam, šeit aiziet grafiks šādi te, uz 0,3, pēc tam 0,5, 0,8, Un pēdējā posmā aiziet šādi, un pēc tam aiziet šādi, jā? Mēs varam arī nolikt kaut kādas papildus līnijas, lai būtu skaidrs, kas uz kuriem aiziet. Tātad, ko šī funkcija mums attēlo? Viņa mums attēlo, tātad jebkura, tātad šeit ir jāsaprot, ka tā ir paša kaut kāda signāla asa. Tātad mēs varētu iedomāties. Piemēram, mēs varētu šeit novilkt to laikās, vēl vienu grafiku, jā, te ir T, un te ir mūsu vēkala, jā, te ir U īstenībā, jā, U no T voltos. Mūsu signāls, te kaut kur arī tā, kaut kur te svārstās, jā. Šajā diapazonā kādā mums te ir kaut kādas nevieninieku un nenulas vērtības. Un šīs te grafikas parāda varbūtību, ka signāla vērtība pieslēdzos, piemēram, gadījuma veidā vienkārši iebakstot vadā, ir mazāka par konkrētu vērtību. Piemēram, ja jūs gadījuma veidā pieslēdzaties vadam, tā varbūtība, ka vērtība ir mazāka par 0,5, jā, ir 0,8. Tātad 80% gadījumu signāla vērtība būs mazāka par 0,5. Jā, teiksim, jūs gadījuma veidā bakstīsiet tur ar voltmetru tur tajā signālā, kaut kādā vadā, un katreiz mērīsiet, tā 80% gadījumu vērtība būs mazāka par 0,5 voltiem. Ja? Attiecīgi 100% gadījumu vērtība būs mazāka par 1,2. Tas nozīmē, ka signāls nekad nav lielāks par 1,2 volti. Savukārt 0% gadījumos, ja, varbūtība būs 0% gadījumu vērtība būs mazāka par mīnus 1. Ja? Šeit ir mīnus. Ja, mīnus 1. Tātad mēs no šeit varam secināt, ka signāls svārstās šajā diapazonā nekad nepārsniec šīs vērtības, jā, šeit nekādas nedrīkst būt. Kā viņš lāstās? Par to šī funkcija neko nesaka, jā. Tās nav arī viņas uzdevums. Viņas uzdevums ir vienkārši pateikt varbūtību, ka signāls ir mazāks par tik, un viss, viņa nesniec nekādu informāciju ne par signāla spektru, ne par viņa izmaiņu biežumu un tā tālāk.
Protams, no šīs grafika mēs arī varam iegūt vidējo vērtību, ja? Un varam iegūt arī dispersiju. Par to jūs variet padomāt, kā to var izdarīt. Man pat ienāca prātā, ka varētu tādu uzdevumu, ja? Uzdevumu kā. Ok, tātad, ko mēs darām? Uzdevums ir sekojuši, ka mums vajag atrast varbūtību, kad signāla vērtība ir, tātad uzdevums ir sekojuši, ka U, uzzināt, ka U no T ir mazāks par 1 voltu. Tātad, ko mēs darām? Mums nekas nav jādara īstenībā, mums vienkārši ir jānolasa vērtība šai funkcijai pie 1. Ja? Mums vajag interesē šis te punkts, ja? Ja mēs viņu nolasīsim, tad te ir tas vieninieks. Ja mēs nolasīsim vērtību šajā punktā, tā arī būs atbilde uz doto uzdevumu. Kā to izdarīt? Mums ir jāsastāda taisnes vienādojums. Bez tā mēs nekādi nevaram iztikt. Un, attiecīgi, mēs varam sastādīt taisnes vienādojumu, izmantojot standarta pieeju, kad mums ir U mīnus U1 dalīts uz U2 mīnus U1 ir, attiecīgi, F no F1 dalīts uz F2 mīnus F1. F lielais tā ir tā funkcija pa Y asi, ja? Attiecīgi, pieņemsim, ja kurš punkts varbūt pirmais un otrais, es pieņemšu, ka, piemēram, šis punkts mums ir pirmais, šis punkts mums ir otrais. Dažreiz veiksmīga to numuru izvēle ievērojami atvieglo uzdevumu, tāpēc dažreiz vajag padomāt, sevišķi, piemēram, ir svarīgi, lai atņemtu, piemēram, U1 būtu nulle, ja? Ļoti izdevīgi, bet šeit tā nav, neviens no viņiem nav nulle. Līdz ar to īpašas lielas starpības nav, kurš būs pirmais un kurš būs otrais. Attiecīgi ievietojot skaitļus, mēs dabojam. Te, protams, var arī uzminēt, ja? Tātad paskatieties, šeit pieaugums ir par 0,7, ja? Pa Y asi, pa X asi. Un pa X asi pieaugums ir 0,2, tātad slīpums ir 2/7 daļas. Attiecīgi var izreikināt arī daudz vienkāršāk. Vienkārši pareizināt, teiksim, šeit 0,5 reiz 2/7 daļas un pieskaitīt pie 0,8. Bet, nu labi, mēs rakstīsim formulu. Tātad, kas te sanāk? Šeit ir U mīnus U1 ir 0,5, U2 ir 1,2. Pēkšņi vienā vietā nepa ko negrib rakstīties. Ir vienāds ar F1, F1 ir 0,8, dalīts uz 1 mīnus 0,8. Attiecīgi mēs dabūjam U mīnus 0,5. Dalīts uz 0,7. Sekojiet tikai, jūs varat kaut ko kļūdīties. Es neatceros visinājumā pagājušā gada. Tā F mīnus 0,8. Dalīts uz 0,2. Šajienes mēs varam dabūt. Attiecīgi mums interesē F no U, jā? Attiecīgi F ir vienāds ar U mīnus 0,5, dalīts ar 0,7, reiz 0,2 plus 0,8. Ja, tas sanāk, ka tas ir vienāds. Tātad F no 1, ja, ievietojot skaitļus, pēc man nav vietas tālāk neturpināšu atvēršanu. Tas ir 1 mīnus 0,5 dalīts uz 0,7 reiz 0,2 plus 0,8 un tas ir 0,5 reiz 0,2 ir 0,1. Ja? 0,1 tā ir 1/7 plus 0,8. Ja? 1/7 ir aptuveni, cik tas ir. Paņemsim kalkulātoru. Tā ir esmu tas, kas vajag. Tātad 1/7 ir 0,14, jā? Kuriem seko, ka tas ir aptuveni
Ja, aptuveni 0,94. Ja, tātad atbilde šeit ir. Tātad te ir 0,94 šeit vietā. Ja. Un tā ir arī atbilde. Tātad varbūtība, ka signāla vērtība ir mazāka par vienu voltu, ir 94%, jeb 0,94. Tā, vai ir jautājumi par šo uzdevumu, vai mēs ejam tālāk? Ja ir jautājumi, tā es mēģināšu sekot čata logam, kaut kur viņš te ir. Es tam jau pieslēdzot otru displeju potu vienkārši. Es domāju, ka mēs varam iet tālāk. Ok, labi. Tā uzdevuma krājumu varam arī pārstīt. Uz otru ekranu savādāk man šeit baigais pīrāks no logiem. Ok. Otrs uzdevums ir saistīts ar varbūtības sadalījumu blīvuma funkcijām. Ja? Tātad uzdevums 9.2. 9.2 uzdevumā ir dota varbūtību sadalījuma blīvums, viņš saucās. Ja? Ja viņa apzīmē ar W, arī spriegumu. Te viss ir elektrisks piemums, attiecīgi šeit arī ir spriegums. Grafiks ir tāds, ka šeit ir mīnus 1 kreisajā pusē. Mīnus 1, pēc tam kaut kāda nezināma vērtība pa Y asi, un tad viņš aiziet līdz. Šādi te. Tātad šeit mums ir mīnus 1 un 2. Uzdevums varbūtību sadalījuma. Nē, uzdevums ir uzzīmēt laika diagrāmu, ja? Ļoti vienkārši uzdevums. Tātad, šeit, kas ir jāsaprot, viņu var zīmēt te apakšā, ja? Sagriežot tikai asi. Attiecīgi, šeit mums būs atkal uzspriegums. Dabiski ir jāsaprot, ka tas nulles blīvums nozīmēs to, ka jums arī ir nulles iespēja, ka tas signāls ir aizņem šīs vērtības. Jo šī te varbūtību sadalījuma blīvums, ja, viņš parāda, viņa laukums konkrētajā diapazonā parāda varbūtību ieņemt konkrētās vērtības. Piemēram, šajā gadījumā laukums, piemēram, ja mēs gribam izrēķināt varbūtību, ka signāls ir diapazonā, piemēram, no 0 līdz 1, tad mums ir vienkārši jāizrēķina šīs te figūras laukums. Ja? Un tad mēs dabūsim varbūtību, ka viņš ir diapazonā no 0 līdz 1. Ja mēs gribam izrēķināt varbūtību, ka viņš ir mazāks par 1, mums ir jārēķina šīs laukums. Ja? Nu, un tā tālāk. Respektīvi, ja mēs gribam izrēķināt varbūtību, ka viņš ir mazāks par 2, ja? Gluži tāpat kā tajos visos iepriekšējos uzdevumos, tad ir jārēķina laukums visam šim te, jā, bet, nu, dabiski tur, kur tas, tā vērtība ir nula, viņa neietilps laukuma, līdz ar to šeit mēs iegūsim viennieku, jā, tāpēc mēs iegūsim viennieku, tāpēc, ka ir ļoti svarīgi zināt, jā, es uzrakstīšu ar sarkanu, ka viss šīs laukums, viss tas, visas šīs figūras laukums, jā, tātad, integrāls, gudriem vārdiem rakstot no šī te visa U, ir, viens, ja, no mīnus bezgalības līdz plus bezgalībai. Tātad, jo varbūtība, jo šim laukumam šīs integrāles reprezentē varbūtību signālu ieņemt vērtības. Un dabiski viņam ir jābūt vienniekam, lai visi iespējamie signāli stāvokļi būtu aptverti. No šeienes seko, kad visi laukumi pa kreisi no mīnus 1 ir 0, un pa labi no 2 arī ir 0. Līdz ar to signāls nevar ieņemt vērtības ārpus šī diapazona. Ja, tātad no mīnus 1 līdz 2 viņš ir ieņem.
kāds varētu būt iespējamais signāla grafiks. Tātad grafikam ir jābūt tādam, ka signāls vienlīdz vienmērīgi aizņemtu visas vērtības starp minus 1 un 2. Vienmērīgi, ja? Tātad viņš nedrīkst nevienu vērtību starp minus 1 un 2 apmeklēt biežāk nekā citas. Šeit eksistē bezgalīgs daudzums variantu, kā var izskatīties tas grafiks. Es uzzīmēšu tikai dažus. Ja? Visvienkāršākais variants ir... Paņemsim resnāku līniju nedaudz. Kaut kādi zāģi veida impulsi. Ja? Es speciāli nezīmēšu to vertikālo daļu, jo viņi ir patiešām jābūt ļoti tievai, jo viņam ir jāpārlēc praktiski momentāli atpakaļ. Ja? Ja viņš ies, piemēram, lēnām atpakaļ, droši vien arī varbūtība paliks tikpat vienmērīga. Bet, nu, teoretiski, jā, principā viņš te var arī iet jebkura veida trīs stūri, atsim redzot, jā, tātad varētu būt arī, piemēram, kaut kas, kas gribēja sarkanu, varētu būt kaut kas šitāds, piemēram, arī, sanāk arī, ka šī te, principā šīs malas arī varētu nebūt vienādas. Ja? Tad faktiski viņš var, piemēram, ļoti lēni iziet šeit bišķi ātrāk atgriezties. Ja? Sanāks, vienalga varbūtība būs vienmērīga. Ja? Varbūtība, ka viņš būs augošā frontē, būs lielāka, ja? nekā krītošajā. Bet summāri tas uz varbūtību sadalījumu blīvumu acīm redzot neatstās nekādu iespaidu. Jo tāpat viņš vienmērīgi pārvietosies vai no lielu vai mazu ātrumu šajā te diapazonā. Un galos viņš neuzkavēsies biežāk nekā, teiksim, kaut kur pa vidu, jo šeit ir asas kantas. Protams, iespējami arī visāda veida, es mums arī lekcijā jau rādīju, te varētu būt arī sarežģītāki varianti, piemēram, ka viņš šeit kaut kur pa vidu pārtrūks, pārlēc uz leju, pēc tam turpina atkal, teiksim, vai pārlēc uz leju, tad pārlēc uz augšu un turpina. Galvenais, lai visu šo te posmu garumi, nevis garumi, bet atrašanās ilgumi sumāri būtu vienādi. Principā to var arī pārbaudīt vienkārši, izmantojot to procedūru, kas ir aprakstīta grāmatā, vienkārši paņemot jā, ļoti šauru strēmeli šeit, iedomāties, ka, ka šeit ir ļoti šaura strēmelīte, un jūs viņu tagad kustinat šurku turpu un mērat, cik daudz signāli ietilps tajā strēmelē. Ja visos strēmeles stāvokļos ilgumi ir vienādi, tad tā funkcija dēļ kā atrisinājums šajā uzdevumā. Jā, šajā gadījumā, piemēram, mēs redzam, jā, kad, piemēram, šeit ir posma garums, jā, tiecīgi, un principā varētu viņu arī resnāku ņemt un te, jā, un tas ir tas pats, jā, kas, piemēram, zaļajiem te un te. Šeit, protams, nevar būt nekāda runa par signālu izmaiņu ātrumu un tā tālāk, to šī te funkcija neapraksta. Viņa vienkārši apraksta faktiski varbūtību blīvumu, jā, nevis pašu varbūtību, bet viņas blīvumu. Atrasties konkrētā vērtību diapazonā. Šeit var redzēt, tur, kur tā funkcija ir lielāka, tur iespēja atrasties ir lielāka. Un tas arī ir viss. Tā, tas ir attiecībā uz šo vienkāršo uzdevumu. Ja nav jautājumu, tad braucam tālāk. Braucam uz uzdevumu 9.4 uzreiz, tāpēc, ka 9.3 ir cietais rieksts. Mums tādi nepatīk. Tātad mēs ejam uz 9.4. 9.4 uzdevumā ir tāds īpatnējs uzdevums, kur mums ir, mēs jau pārējiem pie auto korelācijas funkcijām. Ja? Tātad, atrast autokorelācijas funkciju zīmējumā ir ārādītai gadījumu impulsa secība. Impulsa secība, tātad šeit ir svarīgi saprast, ja? Uzmanīgi izlasīt uzdevumu. Ir bezgalīgi gara. Vieninieka un nulles parādīšanās varbūtība ir vienāda, un kārtējā impulsa parādīšanās neiespaido signāla priekšvēstura. Tātad, zīmējam pašu signālu. Šai gadījumā tam saturam nav īpaši liela nozīme. Ir nozīme tikai tam, ka tai ir 50%. Ja? Tātad, te ir 1 un 0. Attiecīgi, 50% gadījumu viņš ir vieninieks.
pieņemsim, ka es pārzīmēšu. Jā, tātad redziet, te ir viens intervāls. Vieninieks 2 nulis, tagad 2 intervāli vieninieks. 3 intervāli nulis. Te ir atkal jau 5 intervāli vieninieks. Nu, tā tālāk, jā. Tātad svarīgi, tātad 50% gadījumu ir vieninieks, 50% gadījumā nulis. Kas ir prasīts? Ir prasīta autokorelācijas funkcija. Kas tas tāds pa zvēru? Autokorelācijas funkcija. Autokorelācijas funkcija tā tāda funkcija. Apzīmējas ar burtu B. Tas parāda signāla paša līdzību pašam sev. Un formāli viņš rēķinās vienkārši kā integrāls no S. Mums tas apzīmējas kā S, ja šoreiz S no T. Kā S no T, reiz kaut kāds dead spots. Reiz S T plus vai mīnus kaut kāda novirze, ja. Z T. Un tas B, tad ir no tās novirzes, ja, pašas. Viņš parāda kā mainās šis te laukums, šeit arī priekšā ir normējošais koeficients dažreiz. Bet mēs viņu tur nerakstīsim. Bet tad arī tas laiks šeit, laiks apkārt visam arī būs savādāks. Šeit. Šeit mums ir plus mīnus bezgalības. Simē mēs integrējam visu bezgalīgi garo virkni. Nevis kaut kādu mazu laika posmu. Tātad, šeit ir nedaudz tāda vairākas piedalēšana nekā domāšana. Ja? Tātad, kas notiks, ja nobīde būs nulle? Pasakiet man lūdzu. Kāds būs šis reizinājums? Ja, tātad, pie nulles nobīdes. Kāds būs integrālis šim te visam pasākumam? Nu jā, principā, mums ir jādala jau pretējā gadījumā. Nu labi, tā mēs nevaram te darīt tiešām. Šeit ir maza problēma, ja atklāsies. Tīri matemātiski tā nevar te darīt. Mums ir vajadzīgs kaut kāds tomēr nenulis laiks šeit. Nebezgalīgs laiks, jo pretējā gadījumā, šajā gadījumā, piemēram, konkrētajā secībām, kuras ir galīgas, tur var likt bezgalības, bet bezgalīgām šitādām te jūs tur iebūsiet bezgalību, jo tas ir bezgalīgs laukums. Mēs aprobežosimies ar kaut kādu laiku te, piemēram, aprobežosimies. Šeit es varbūt arī kaut kur tā uzzīmēšu, neuzkrītoši, ka ir kaut kāds te. Teiksim, laiks te. Tad te 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 intervāli. Ja? Bet īstenībā tas te mums ir jātiecas uz bezgalību. Pretējā gadījumā mums tur sanāks muļķības. Tad ja, impulsu, ja tātad mums tas te ir pietiekami liels. Šajā gadījumā, piemēram, ja mēs paņemsim 10 intervālus. Ja. 10 intervālos mums būs 50% būs vieninieki un 50% būs nulis. Tas ir pēc uzdevuma nosacījuma. Attiecīgi, reizinot viņu pašu ar sevi, jūs iegūsiet tāpat vieniniekus. Ja. Vieninieks reiz vieninieks dot vienieku, nulle reiz nulle dot nulli. Līdz ar to šīs te reizinājums pie nulles, ja, šīs te reizinājums pie nulles, nobīdes pie tava ir nulle, ir vienkārši šī te signāla kvadrāts. Signāla kvadrāts tas būs tāds pats kā pats signāls. Līdz ar to, gadījumos, ja jums ir 50% nulles un 50% vienieki, šī funkcijas vērtība būs tik, tad ja mēs šeit dalam ar 10 un tikai puse no viņiem būs vieninieki, tad mēs iegūsim šeit 0,5. Ceru, ka tas ir skaidrs jums, kā es to dabūju. Un tas arī ir atslēgas atrašanai tai autokorelācijas funkcija. Kas notiks tālāk? Ja es tagad sākšu bīdīt, ja, tātad to kopiju, tad paņemsimies, iedomāsimies, ka tie ir otra kopija, un es viņu nedaudz tā kā pārbīdīšu uz priekšu, tātad pieņemsim, ka tie ir kaut kāda pārbīdīta kopija. Ja. Ja, šeit ir tas pārbīdus. Tad attiecīgi laukumi, laukums šim te reizinājumam samazināsies, vai ne?
Viņš pakāpeniski samazināsies. Tātad, ja mēs iedomājamies, ka tie ir kaut kāds bīta intervāls, jā, tie ir kaut kāds delta t, tātad līdz tam intervālam delta t, jā, šī funkcija ir absolūti simetriska, tātad visi spriedumi, kas attiecas vienā virzienā, ir spēkā arī otrā virzienā. Kad šī te divi lauki, kad šīs te funkcijas pilnīgi nobīdīsies viena no otras, jā, tātad iestāsies situācija, kad šīs te sarkanais, bet es uzzīmēšu zaļu, kā izskatītās, ja viņi pilnīgi nobīdīsies. Jā. Kāpēc viņi izvēlēs? Jā. Kāda tagad būs laukums, kā jūs domājat? Tad 50% ir vienīgi. Viņš nebūs nulle, jā, tāpēc, ka daļa tomēr paliks pārklāties, jā, tad ne visās vietās nulle uzbrauks uz vienīgu. Viņa uzbrauks tikai pusē gadījumu. Un līdz ar to, šeit pie delta t varbūtība samazināsies līdz 0,25. Tātad, grafiks, ka varētu to zīmu, es pārslēgtu uz paša stīlas, būtu eleganti. Vai vajadzētu bojāt ekrānu ar tiem uzlecošiem logiem. Tātad, viņš samazināsies pakāpes 0,25 un tālākā bīdīšana vairāk neko neietekmēs. Jā, tāpēc, ka viņi tur sāks randomā vienkārši pārklāties, un pusē, pa cik viņi pusē bija nulles, un pēc tam viņi daļai pārbīdījās, tad tas ir varbūtība ir 0,5 reiz 0,5, jo tas ir, varbūt arī var uzrakstīt, tagad es domāju arī matemātiski šeit, kad S no T ir 0,5, S no T plus tau, jā, šeit arī ir 0,5, un tas B sanāk ir 0,25, bet es tagad šaubos, ka es varu korekti to matemātiski uzrakstīt. Bet ja to var paskaidrot šādi, tad tas uzdevums arī ir atrisināts. Principā to var arī pārbaudīt MATLABā, vienkārši izrēķinot funkciju, kas saucās x-kord, jā, ievadot viņā šādu te iekšā funkciju. Viņam šitam x-kord ir divi argumenti, abus argumentus iedot vienādus, iedot tur taisnstūra impulsiņus, kaut kādus vairāku nolašu platus, un paskatās, kāds tas x-kord rezultāts tur sanāk. Problēma, protams, tur ar x-kord būs tāda, ka viņš nevar integrēt bezgalīgi garā intervālā. Un tas izraisīs to, ka šīs malas, viņas nolaidīsies jums matlabā uz leju, tāpēc, ka tās secības beigās sāks, nu, nevis beigu beigās, bet viņas visu laiku, tiklīdz jūs kaut nedaudz pārbīdīsiet, viņas sāks nepilnīgi pārklāties. Būs astes, kas paliks jau karājoties gaisā, un viņas dos daudz mazākas vērtības, jo viņas tiks reizinātas ar nulli vienkārši, otrai. Un līdz ar to šīs novedīs, ka šie gali matlabā jums nolaidīsies lejā. Un viņi nebūs 0,25 visu laiku, jo nevar nomodelēt bezgalīgi garu secību matlabā. Es pats esmu priekš sevis lietojis uzrakstījis funkciju cikliskā cross-korelācija, jā, CX-kor, kas novērš šo problēmu un cikliski bīda divas funkcijas vienu caur otru, un tad tās malas nenolaišās, jā. Tad pieņem, ka tā, teiksim, ka jūs pārbīdat vienu pret otru šeit, tad izbīdītā daļa iebrauc no otras puses atpakaļ iekšā. Ok, braucam tālāk, laiks ir vērtīgs. Ja jautājumu nav, nu, variet pēc tam padomāt savā nodarbā par šo te uzdevumu. Nākamais uzdevums ir 9.5. 9.5 atkal ir no tās vienkārša uzdevuma sērijas, kur ir jārisina varbūtību sadalījuma blīvums no varbūtības sadalījuma funkcijas. 9.7. starp citu ir arī ļoti līdzīgs signāls, ļoti līdzīgs uzdevums, tikai viņš ir vienkāršāks. 9.8 ir pretējs uzdevums, attiecīgi mums... Tā, mums vēl ir 9.9 un 9.10, jā, mums ir palikusi apmēram 40 minūtes. Labi, tad mēs tiešamies pie 9.5, tad 9.8 un 9.10. Mums ir uzdevums, trīs uzdevums vēl katrs ir par šo laiku. Tā, es montējot izmantoju tādu paņēmienu, ka es, ja man bija jāmontē video, es beigās arī pātrināju tempu ieraksta, jo es runāju diezgan lēni un... Vai jums nav pretenziju pret pātrinātajiem ierakstiem? Tur ir pātrinājums apmēram 50%.
Ok, klusums nozīmē piekrišanu. Tā. Tātad šeit ir tāda funkcija. Šeit ir ļoti svarīgi ievērot visu to ģeometriju. Pretējā gadījumā var gadīties lielas iepes. Un konkrēti šeit uzdevumam ir uzdevuma krājumā nepilnība. Jā? Konkrēti, es jums to ir parādījuši, kur ir tā nepilnība, un gudrs students varētu iebilst, ka šeit nepietiek informācijas, lai viņu varētu atrisināt. Varbūt, ka kāds jau redz, un tad var man pateikt, kur ir tā problēma ar šo uzdevumu. Kas nevienu nedzirdēt. Tad mums trūkst blītā blījuma vērtību? Blījuma vērtības, jā. Nu, principā, te ir tāda maza problēma, jā, kad blījuma vērtības pa Y-asi neliek. Jo teorētiski šīs figūras laukums ir viens, jā. Bet problēma ir šeit, kad jā, kad tev vajadzētu, ja pieņem, ka šeit nav absolūti pareizi geometriski zīmējumi, uz ko parasti grāmata nepretendē, Te vajadzētu uzlikt kaut kādu nezināmo W1, un šeit vajadzētu uzlikt, ka šeit ir W1 dalīts uz 2. Nu, varbūt, principā, ja pieņem, ka geometriju ņem vērā zīmēm, tad ir ok. Jo, faktiski, te nav pateikts nekas par proporciju starp šo te augstumu un šo te augstumu. Ja? Parīdzāk sakot, jūs neko neredzat. Man iziet, ka man reālais ekrāns iziet, un es esmu savādāks nekā. Tagad man stāv laptops un arīs ekrāns. Mēs nevaru uzmīmēt savu kurienu un tikt ārā. Tātad šis augstums un šis augstums, nu, viņi ir vienādi, jā, bet ar to nekas nav teikt. Ja šeit ir minus 2, minus 1 šajā vietā, tad ir 1 un 2. Mēs zīmēsim vārbūtības sadalījuma funkciju. Tātad mums ir jāuzīmē vārbūtības sadalījuma funkciju, un tad mums ir jāatrot vārbūtību, kad modulis ir lielāks par vienu valgu. Tātad tempā risinām. Tātad F. Kā uzkonstruēt F no W? Tātad mums ir jāzina, ka faktiski V no U ir vienkārši šīs te funkcijas atvasinājums. Jā, pēc tā mainīgā. Tiecīgi mēs arī varam izdomāt pretēju variantu, jā, kad F ir vienkārši integrāls no 0 līdz U, no tās V, no V no U reiz DU. Tātad mums šeit vienkārši ir jāpaņem un jāatrod, vienkārši jānointegrē šī te funkcijas gabalu. Problēma šeit ir tāda, ka mēs īstenībā, lai to izdarītu, mums būtu jāzina vērtības šeit. Ja mēs viņas nezinām, skaitliskās vērtības mums ir jāatrod, tad mēs neko nevaram nointegrēt realitātē. Tāpēc pirmais, kas mums ir jāizdara, ir jāatrod šīs te W1, jā? Ja mums ir jāatrod šīs te augstums, tas ir W1 dalīts uz 2. Ja? Kā mēs viņu varam atrast? Kad šīs te W1, mums ir jāzina, ja, ka visas šīs te W no U laukums ir 1, ja? Tātad viss šīs laukums, pasīmēt klonasteriem, viss šīs te laukums ir 1, ja? Līdz ar to, no šeienes mums izriet secinājums, kad ja šīs te visas funkcijas sastāv no 6 vienādām figūrām. Ja šeit ir 6 vienādas figūras. Ja te ir viena figūra, otra, trešā, ceturtā, piektā, sestā. Ja? Tātad no šeienes mēs varam izdarīt jauku secinājumu, kad 6 reiz platums katrai figūrai ir 1 volts. Ja? Ja tas ir U voltos. Tātad 6 reiz 1 reiz kaut kāds nezināmais tas augstums, jā, te gadījumā tas ir šis te, viņš ir viennieks, jā, tas ir tas laukums, jā, tas ir šis te, no kurienes mums sanāk vienkārši atrisinājums visam tam pasākumam, ka tas augstums ir vienkārši viena sestdaļa. Tātad mēs
droši šeit varam uzrakstīt viena sestdaļa un divas sestdaļas. Tieši nesanāk vēl redzams. Divas sestdaļas. Tagad mēs gan ierīgi varam uzzīmēt F no U, vienkārši integrējot šo visu. Tad mēs integrējam, tad mums ir kā, mēs tagad braucam te no kreisās puses un skatāmies, kā mainās laukums šai figūra. Jā, it kā var iedomāties, ka mēs te no augšas lejam ūdeni un kā viņš tie pildās. Jā. Tātad sākumā tur nekas nepildās vispār, jā. Tātad mums ir nulle līdz divniekam. Tad mēs resnāku līniju. Pēc tam tas pildās. Tātad tas pieaugums laukuma uz vienu U soli, jā, ir, teiksim, tāds mērenāks. Pēc tam tajā vidusposmā pieaugums ir traujāks. Es mēģināšu to kaut kā attēlot. Un pēc tam atkal mērenāks. Un pēc tam atkal ir nulle. Tātad, kas te mums ir pa skaitļiem? Tātad, te ir mīnus. Te ir mīnus 2, mīnus 1. Laukums pirmajam blokam viena sestdaļa. Tad te ir viena sestdaļa. Tālāk šeit pie vieninieka. Tātad, pieaugums. Šis te pieaugums. Ir cik? Tātad te ir četras sestdaļas. Tātad kopā šeit ir piecas. Tātad te ir četras sestdaļas, jā? No kurienes seko, ka te ir piecas sestdaļas. Nu, dabiski, ka šeit ir viennieks. Tie divi. Nu, un viss. Gatavs, šī te funkcija ir uzzīmēta. Jā? Šeit ir atslēga, ka ot, pats svarīgākais moments ir šis te, jā, ka ot, atrod to kuba augstu, un pēc tam jūs vienkārši rēķināt laukumu, kā viņš mainās, mainoties U vērtībai. Attiecīgi tagad, ja mēs gribam atrast varbūtību, tātad P, kad U pēc moduļa ir lielāks par vienu voltu. Tas ir tas pats, ka tā ir varbūtība, kad U ir lielāks par vienu voltu, plus varbūtība, ka U ir mazāks par mīnus vienu voltu, tāpēc, ka U pēc moduļa, pie visiem negatīvajiem U moduļi ņemot, viņš būs pozitīvs un attiecīgi viņš būs lielāks par vienu voltu, tāpēc jāpievieno šī varbūtība. Kas tad te sanāk? Ja mēs ņemam šo te augšējo funkciju, te uzreiz mums ir gatavs risinājums, jā, tātad mums vienkārši ir jāatrod laukums šeit, un šeit, un tas ir attiecīgi viena sestdaļa plus viena sestdaļa. Jā, tie ir, es te varbūt uzzīmēšu, ka tie ir sarkanie laukumi. Jā, viens laukums, sarkanais iesvītrotais, un otrs iesvītrotais laukums. No šeienes, jā. Tas ir šis, un tas ir šis, jā. Attiecīgi, ja mēs risinātu pēc tās otras funkcijas, jā, tās varbūtību sadalījuma funkcijas, tad mums būtu jārisina, mums vienkārši jāatrod vērtības divos punktos. Attiecīgi, šeit vērtība ir viena sestdaļa, tas ir redzams, un varbūtība jā, tas ir šis, jā, tas ir, jā, šeit. Tie nav tik vienkārši. Te sanāk tā, ka tai otrajai funkcijai šis pirmais elements te ir lielāks. Pievērsiet uzmanību. Jā, lielāks, nevis mazāks. Bet funkcija rāda varbūtību, ka mazāks. Tāpēc te ir jāņem tātad viens mīnus varbūtība, ka viņš ir mazāks. Tātad viens mīnus šīs te piecas sestdaļas. Jūs dabūjat atkal vienu sestdaļu. Jā, tāpēc, ka mums tātad interesē atkal. Mums interesē šis punkts. Jā, eh. Tas ir šis punkts. Ja būtu loģiskāk tās sarkanās līnijas
šitās te, kas iet sakrastot savā starpā, lai vispār te iestātos pilnīgi šalas, bet tas būtu pareizi. Un tas otrs saskaitāmais. Ja? Tagad es domāju, kā mēs šito visu varam izlabūt, jo tas paradīs mums nelielas nepatīkšanas. Es nedaudz izlabošu. Tas sarkanās līnijas tik tiešām es vairs negribu aiztikt. Jo tur es apdzēsīšu visu, bet es samainīšu šos saskaitāmos vietām šeit. Tātad te būs O mazāks par mīnus 1 un O lielāks par 1. Tāpēc, ka tas kreisais, jā, tas ir mazāks par mīnus 1. Un šis te labais ir lielāks par 1. Un attiecīgi kreisajam mēs no tās parastās funkcijas patiešo nolasam vienu sestdaļu no tās S, jā. Jā. Mēs varam izmantot krāsas arī vēl. Tātad te ir violētais punkts. Violētais punkts ir viena sestdaļa. Un tas ir plus. Zaļais punkts. Tas ir 1 mīnus 5 sestdaļas. Jā, tas ir šis te zaļais punkts. Jā. Un tad mēs tādu dabūjam rezultātu. Dabiski kādi rezultāti vienādi. Un varbūtība ir viena trešdaļa. Ok. Braucam tālāk. Tātad mums tagad ir jāapskata otrādāks uzdevums, kur mēs ejam no gadījuma signāla varbūtību sadalījuma funkcijas uz blīvuma funkciju. Nu, īstenībā tāda uzdevuma te nemaz nav, cik es redzu. Jo tas uzdevums, kas ir, viņš vienkārši prasa noteikt varbūtību un neko nesaka par varbūtību sadalījuma blīvumu. Bet mēs to izdarīsim. Tātad mēs ejam uz uzdevumu. Deviņi, astoņi, kuru mēs paši nedaudz modificēsim un palūksim sev uztaisīt arī varbūtību sadalījuma blīvumu no varbūtību sadalījuma funkcijas. Tātad dota šāda te varbūtību sadalījuma funkcija, kura ir attiecīgi. Principā, protams, labi, lai paliek. Tātad mums ir trīs, jā? Tātad mums šeit būs viens, divi, trīs. Ir kaut kāds bezdimensionāls signāls S. Te ir mīnus viens. Nu, vai kormās pieci. Būtu jauki auditorijās tāpēc, lai būtu rūtiņas, es tagad padomāju. Redzētu kādam studentam. Tā ne, nu labi, to nevarēs izdarīt, tik vienkārši uzkrāsot. Tā. Aiziet šitā, šitā. Šitā. Te ir viennieks, dabiski. Šī funkcija vienmēr ir augoša. Uzzīmēt, mēs liksim sev uzzīmēt, tas ir F, un mēs zīmēsim W. Kā uzzīmēt to funkciju W? Tad mēs vēlreiz, mums vienīgā lieta, kas mums ir jāzina, ka W ir vienkārši DF pēc, nu šajā gadījumā pēc DS, tāpēc mums ir S, kā mainīgais. Mums vienkārši ir jāatvasina. Tepat nekā nav ko rēķināt, tātad dabiski atvasinājumi šajā posmā ir 0, šajā posmā atvasinājums ir cik? 0,5, bet tam mēs redzam, ka viņš samazinās, tāpēc, ka līknes stāvums krītās, un viņas stāvums ir attiecīgi 3 dalīts uz 0,5, un tas ir atkal viena sestdaļa. Jā, tātad viena sestdaļa skaitliski ir aptuveni 0,617 kaut kur, jā. Nu, te atkal ir 0.
var pierakstīt arī skaitļus. 0,5. Viena sestdaļa. Šajā vietā. Atrast varbūtību. Tātad te ir uzdevums. Tā vajag atrast varbūtību, kad signāls ir diapazonā starp mīnus 1 un mīnus 0,95. Ja mēs netaisītu to apakšējo funkciju, tad tie intervāli pārklājās, kā šajā uzdevumā, jo f, ka mazāks par 0,95 mīnus, par mīnus 0,95 un lielāk par 1, tie intervāli savā starpā pārklājās. Un līdz ar to šādi vairs saskaitīšana starp tām varbūtībām vairs nav iespējama un ir jāveic atņemšana starp šīm te varbūtībām. Jeb atņemšana starp šīm te funkcijām. Un šeit ir arī mīnus no f1, un tad mēs te dabūjam. Tātad mums ir jāatrod šeit pie mīnus 0,95 viņas vērtība. Un varbūtība pie mīnus 1 mums ir varbūtība, ka viņš ir mazāks par mīnus 1, ir 0. Jā, tāpēc faktiski, ka tas ir vienāds vienkārši ar varbūtību sadalījuma funkciju pie mīnus 0,95. Jo šis ir 0. Kā to atrast? Jāatrod taisnes vienādojums. Jā, to var izdarīt diezgan vienkārši šeit, pa cik tā taisnē iet no nulles. Viņas stāvums ir 0,5. Un tas nozīmēs, ka tas ir attiecīgi 5 simtdaļas, jā, jeb 0,05 reiz 0,5. Tas būs 0,025. Varam pārbaudīt to pēc otrā uzdevuma. Pēc otrā varianta. Otrajā variantā tas ir vienkārši laukums šai te zonai. Ja? Tas ir mīnus 1 un mīnus 0,95. Mums interesē laukums šitam posmam. Attiecīgi. Tātad šeit tas ir vienkārši laukums. Tātad varbūt rakstīšu, jā, tad tas ir laukums no mīnus 1 reiz mīnus 0,95 no funkcijas, kas šajā gadījumā ir vienkārši viena sestdaļa. Un tas ir tātad 0, un ne, tā nav viena sestdaļa, sorry, tur nav viena sestdaļa. Tur, kas tur ir īstenībā, kurš seko? Tur ir 0,5. Jā, tas ir šis te, jā, tas ir šis te 0,5. Un tātad mums te sanāk, kas mums te sanāk, ļoti atkal tas pats. 0,05 reiz 0,5, un tas ir 0,025. Tā ir tā varbūtība ieņemt vērtības starp mīnus 1 un mīnus 0,95. Ok. Tātad pārveidojums starp varbūtības sadalījuma funkciju, varbūtības sadalījuma blīvumu ir skaidrs. Jebkuru uzdevumu var atrisināt gan ar vienu funkciju, gan ar otru. Tas ir tikai ērtības jautājums, jo neviena no šīm funkcijām nenes mums kaut kādu papildus informāciju. Jā. Viena vienkārši viena rāda varbūtību, ka ir mazāks, otra rāda varbūtību līmu, un viņa ir jāintegrē, lai atrastu konkrētas varbūtības vai varbūtību intervāls. Ja jums vajadzība varbūtība, ka ir mazāks, iespējams vieglāk izmantot vienkārši šo te varbūtību sadalījuma funkciju un ne krāmēties vispār ar blīvumu. Tā, tagad mēs pieķersimies jaudas spektrālajiem blīvumam. Tas mēs nokrīt otrā ekrānā. Tātad pēdējais uzdevums 9.10. Uzdevumā ir kaut kāds signāls, kuru mēs sauksim par trumoksni, kuram ir dots spektrs. Jeb nevis spektrs, bet jaudas spektrālais blīvums. Tas jaudas spektrālais blīvums ir vienkārši mežonīgs, ja? Tātad 1000 vati uz hercu. Tātad te, paņemsim citu krāsu. Te ir jaudas spektrālais blīvums,
G lielais no F latos uz herca, un te ir 1 tūkstotis. Tas viss pasākums ir tikai līdz 50 kHz. Un pēc tam vairāk nekā nav. Tas ir tāds zemo frekvenču trūcis audio diapazonā. Bet ar drausmīgu jaudu. Tagad tāds signāls nāk cauri filtram. Un tā filtra raksturvīgi attiecīgi arī ir dota. Ja, šeit ir arī tātad ir nulles frekvence. Attiecīgi šeit arī ir nulles frekvence. Mēs nedaudz izmantošu. Tas, ko es pārcenties. Vajadzēs trešo grafiku zīmēt apakšā. Rezultējošu. Tad tā ir K. No F. Tas ir filtra raksturlīkne. Filtra raksturlīkne ir sekojoša, ka viņš nelaiž neko līdz 10 kHz. Pēc tam pastiprina 5 reizes. Līdz 20 kHz un pēc tam atkal neko nelaiž. Tātad te ir 5 reižu pastiprinājums. Diapazonā starp 10 un 20 kHz. Un jautājums šeit ir tāds. Noteikti jaudu filtra izejā. Tad viņš ir kaut kas te nāk iekšā. Ja, ar kaut kādu jaudu un šeit. Te ir kā no filtrs. Cik liela daļa jaudas varētu vēl uzdot tādu jautājumu pazūtajā filtrā. Tagad jautājums, cik liela jauda ir filtra iejā? Tātad te ir gā. In. Tātad P. In. Ir vienkārši viss tas jaudas spektrālā blīvuma. Kā šajā gadījumā tie ir visi vienpusējie. Pasākumi, tāpēc šeit ir nulle, un šeit ir bezgalība, no G, in, no F. Mēs varam dabūt, ka visa ieejas signāla jauda ir 50 kW. Nepareizāk sakot 50 MW. Ja, tātad šeit iet runa par drausmīgām jaudām. Kā es to dabūju, es vienkārši aprēķināju laukumu šai figūrai. Ja. Jo tas jaudas spektrālais blīvums, tas ir patiešām vienkārši blīvums jaudai. Un ja mēs viņu integrējam, mēs dabūjam jaudu signālu. Vai arī jaudu, kas būtu, ja mēs izdalītu kaut kādas daļas spektra, bet ja mums viss, tad viss tā jauda vidējā ir vienkārši 50 MW. Tātad šeit mums ir darīšana ar 50 MW ieejas. Tagad, kas notiek pēc filtrācijas? Šeit ir svarīgi zināt, es uzrakstīšu to ar sarkanu krāsu, ka G out no F ir G in no F reiz K no F. Šeit it kā nav nekas īpašs, bet šeit ir kvadrāts. Ja? Kad filtra raksturlīkne, kas ir vienkārši pārvades koeficients, ir ar kvadrātisku ietekmi uz šo jaudu. No šeit seko, ka izejas spektrālā blīvuma, jaudas spektrālā blīvuma grafiks, uzsekojoši Ir 10 būs 0, tāpēc, ka filtrs nelaidīs. Te ies ārā. Nu, šāds te. Tagad ir pat svarīgākais skaitļi. Šeit no 10 līdz 20 kHz. Tāpat. Kas ir šeit? Tas ir 5 reiz 1000. Vai ne? Kas tur ir? Kurš sekoja? Nu, cik tur ir?
Tā, is anybody there? Tā, tūlīt apskatīsimies. Visi aizgājuši droši vien jau. Es vakarījums. Nu, cik tur ir? Tur ir 25. Ja? Tāpēc, ka tur ir k kvadrāts. Reiz 10/3. Un līdz ar to, te izejas, būs atkal integrāls no 0 līdz bezgalības no g. Out. No f. Šeit redziet, pievērsiet uzmanību. Ja jūs strādāt ar omegām, tur būtu vēl dalīta ar 2π priekšā. Bet ar f tāda joka te vairs nav. Jauda ir 250. Tātad tas ir. Tas ir 25 reiz 10/3 reiz 10/3. Tie ir tikai 25 megavati. Nē. 250 megavati. Tāpēc, ka šeit mums attālums ir 10 tūkstoši. Jā, šeit. Sorry. Tā. Šeit mums ir attālums 10 tūkstoši. Augstums 25 tūkstoši. Sanāk 250 miljoni. Tātad izejas sajauda 250 megavati. Nu tā, te vajadzētu kaut ko izdarīt ar cipariem šajā uzdevumā, jo tas vairāk pēc elektrīķa uzdevuma sāk izskatīties par kaut kādām nelielām elektrostācijām. Tīviņa septī. Stacionāra varbūtība signāla sadalījuma līmes ir dots attēms. Tātad mums ir dots. Varbūtību sadalījuma blīvums. Šeit ir kaut kāds spriegums. Kaut kur. Tad te ir mīnus 1. Te ir 0. Un te ir 0,2. Šitāds varbūtības sadalījuma līmes. Atrast varbūtību. Ka signāls ir lielāks par 0,1 voltu. Ļoti vienkārši uzdevums. Tātad. Faktiski, kas mums ir jāizdara? Mums ir jāatrod laukums no šīs te laukums. Jo šeit ir 0,1. Un mūsu interesē visas vērtības pa labi no šī te 0,1. Ņemot vērā, kad pēc 0,2 šeit nekā nav, mūsu uzdevums ir ļoti vienkārši. Jā, tad faktiski, tātad, varbūtība, ka U lielāks par 0,1 volts ir integrāls no 0,1 līdz plus bezgalībai. No mūsu šīs te funkcijas. Nu, un stingri ņemot, ja mēs detalizējam šo uzdevumu, tad tas ir vienkārši 0,1
līdz 0,2. Un šeit ir šīs te funkcijas augstums. Kāds viņi ir augstums, kā jūs domājat? Kā jūs to dabūjāt? Nu, parasti mums sākumā es atrodu, ja mums jāatrod no visa laukuma, kura vienada ar vieninieku. Un tad mums visa platumu jāizdala, vieninieku jāizdala ar visu platumu, un tad mēs dabūjam augstumu. Nu jā, tātu te, piemēram, šīs gadījumā, šīs te, piemēram, šī te vērtība, jā, nu nosauksim viņu par WM, jā, tas WM būs vienkārši, pat cik tas ir taisnas stūris, ok, labi, varbūt pat tā varam uzrakstīt, ka te ir viennieks, tas viss laukums, jā, ir viennieks, un viņš ir vienāds ar šo te platumu, jā, tas delta U, reiz tas WM, no kurienes seko, ka tas WM vienāds viens dalīts uz šo te platumu, un tas ir viens dalīts uz 1,2, jeb 6 piekdaļām, jā. Nu, tas ir tik tiešām 5/6. Tātad mēs šeit ieliekam 5/6 vienkārši. Šeit, protams, baigā integrēšana, jā. Mēs iegūstam. Nu, faktiski, kas te ir jāizdara, vienkārši jāpareizina 0,1 reiz 5/6, jā. Mēs iegūstam 0,5/6 jeb 1/12, jā. Ļoti vienkāršs uzdevums. Un kaut kas līdzīgs jums arī ir mājas darbā. Jums tur ir ārkārtīgi vienkāršas funkcijas, un šādā stilā jums ir jāatrisina mājas darbs. Jā, tur jums nav tādas daudz, jums laikam ir, nu, kaut gan ne, tur ir kaut kādas daudz pakāpju funkcijas, mēs varam ātri iemest aci. Jūsu mājas darbā, ko mēs šeit redzam. Tas ir pirmais variants. Nu jā, re, kur ir vārbūtība. Sadalījuma plīmu funkcija un vārbūtību sadalījuma funkcija. Šī ir ļoti vienkārši, šitais drusku sarežģītāks ir un jaudas spektrālais plīmums līdzīgs tāpat kā 9-10 uzdevumu. Labi. Tagad mēs uz pašām beigām varam atrisināt vienu ļoti elegantu uzdevumu. Kas ir saistīts ar trokšņu rašanos rezistoros, kas stāv uz galda. Tā, nu es mēģināšu arī neko šeit nesalaist dēlī, jo tas uzdevums ir gana sarežģīts. 9.3. Tātad uz istaba, uz galda, istabas temperatūras guļ rezistors, kura pretestība ir 10 kiloomi. Ja, tātad mums ir nekur nepievienots rezistors. Bet viņam ir vēl parazītiskā kapacitāte. Desmit pikofarāds. Tagad jūs. Atpēc, mēs dēlu neredzam, mēs redzam tikai aprakstu un iepriekšējā gada semināru. Jā, tik tiešām.
Tātad rezistors un parazītiskais it kā kondensators. Nekur nav pievienots. Tagad jūs paņemat testeri un, piemēram, te pieslēdzat klāt. Un tagad bakstat tajā otrajā terminālī ļoti daudzas reizes, jā? Un pieņemsim, ka testerim super augsta pretestība un viņš nekādā veidā neizraisa nekādas izmaiņas visā tai ķēdē, kas būtībā, protams, ir ļoti problemātiski, jo dabūt tādus vadus, kuriem tik zema parazītiskā kapacitāte, kas ir mazāka par tādām pikofarādēm. Ne, nu, principā, ja jūs paņemsiet ar testeri laikam nesanāk, bet ja jūs paņemsiet dārgu oscilogrāfu, tad viss jums izdosies, jā, teiksim. Jūs tik tiešām kaut kādā brīdī varat ieraudzīt tur 100 voltus. Un ne tādēļ, ka tur inducējās, piemēram, no jūsu mobilā telefona spriegums, jo tas varētu būt vislielākā problēma tajos mērījumos. Bet tādēļ, ka tur ir termiskie trokšņi. Un tie termiskie trokšņi tiek aprakstīti ar sekojošu formu, ka tas it kā tā vidējā kvadrātiskā vērtība, jeb tā dispersija, ja? To varētu vēl arī saukt par vidējo jaudu, kas rodās šādos te uz galda guļošos rezistoros, ir vienāda ar to Boltzmaņa konstanti, kā tad absolūto temperatūru Kelvinos, parazītisko kapacitāti, jā, ļoti vienkārša formula. Un sanāk, kad viss jau būtu jauki, bet šī ir vidējā vērtība. Un attiecīgi, ja jūs tagad gribat dabūt, tagad ņemot vērā, ka jūs tur bakstat, jā, tas nozīmē, ka jūs it kā vācat to statistiku, un ja jūs ievāktu to statistiku, tad jūs tiešām iegūtu šo skaitu. Bet apakšā stāv sadalījums, jā. Kad tik tiešām daudz biežāk jums iegūsiet mazas vērtības, un tikai retos gadījumos jūs iegūsiet šos te milzu spriegumus. Un te ir jāņem vērā, ka šeit iet runa arī par to vidējo jaudu, nevis par spriegumu. Tagad es domāju, kā ar to kvadrātu sāku tur rīkoties. Tā, labi, jūs padomājat pāris minūtes, un tad mēs turpināsim. Ok. Mums ir dubata tā saucamā
tā saucamais CCDF, ja, tas ir Complementary Cumulative Distribution Function, jeb komplementāra sadalījuma funkcija. Ja? Tātad. Komplementāra sadalījuma funkcija. Tā komplementārā sadalījuma funkcija, tas ir vienkārši. Labi, mēs viņu apzīmēsim, kā teiksim FC. Un viņi ir vienkārši vienādā 1 minus F, ja? Respektīvi, tā ir apgrieztā funkcija, ja? Viņa ir pēc savas dabas šāda te vienmēr. Ja šeit ir, te piemēram, no X, ja? Būtu, piemēram, ja te būtu X, tad viņa vienmēr ir tilstoša. Šāda te. Viņa faktiski parāda varbūtību, ka signāla vērtība ir lielāka par doto vērtību, ja? Tā ir vienīga atšķirība, ar ko viņa atšķirās no tā. Un pa cik mums vajadzīga jautājums ir pārsniegs 100 voltus? Tad mēs zīmēsim tieši to varbūtības sadalījuma funkciju. Tātad, vēl viena lieta, kas te ir jāņem vērā, ka šī varbūtības sadalījuma funkcija, nu, kā labi es viņu uzrakstīšu, pēc cik varbūt jūs skatāties tagad video un jums priekšā nav šīs te uzdevuma krājums. Uzdevuma krājuma dotajos lielumos ir rakstīts, ka varbūtība varbūtība, kad signāls priegums ir lielāks par kaut kādu doto vērtību, ja? Tas U1, tas ir mūsu 100 volti, ja šeit ir vienkārši vienāda ar šo te komplementāro funkciju FC no kaut kāda mainīgā Z. Jeb tas ir vienāds ar 1 mīnus parastā varbūtību sadalījuma funkcija. Un tas ir vienāds ar tā saucamu RFC varbūtību. Jūs šitādas funkcijas esat kaut ko redzējuši? Šitā saucamā error function. Viņa tiek izmantota statistikā diezgan bieži. Tas faktiski ir vienkārši gausa funkcija, ja un tas ir viens dalīts uz z kvadrāts sākne no pi e pakāpe mīnus z kvadrātā. Kur es te pastījos, jā, Wolframā. Tā ir tāda funkcija, kas ir tik tiešā, redziet, dielstoša, un tieši tas ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs. Jā, tātad sanāk, ka mums ir uzdevuma krājumā, mēs redzam, ka ir rakstīts tas, kas ir rakstīts. Jā. Un Z šeit ir apakšā. Un acīmredzot, tas saistīts ar tuvinātu šī te integrāļa atrisinām, jo, ja redziet, kas Wolframā ir rakstīts. Wolframā ir rakstīts šādi.
Paskatieties, kas te sanāk. Te sanāk sakarā to Wolframu. Šeit ir E pakāpe mīnus T kvadrātā DT. Ja? Integrāls pēc T. Un acīm redzot, atrisinot šo integrāli priekš kaut kāda Z diapazona, ja to vajadzētu izpētīt. Ja? Tad mēs iegūstam vat šādu te funkciju, kas man tagad ir uzzīmē. Ja mēs viņu atlasinām, ja, tātad, ja mēs atlasinām D pēc DZ no šīs te RFC, tad mēs iegūstam Z reiz RFC no Z mīnus E pakāpē Nē, tas ir vienkārši mīnus 1 dalīts uz E pakāpē mīnus T kvadrātā mīnus Z kvadrātā dalīts ar kvadrātu sākti no pī. Atšķirība ir par šo te Z, kas ir apakšā. Un, ja mēs šo atvasināsim, ja mēs šo te atvasināsim, ko mēs iegūšies ar te. Jā? Pēc Z. Ko mēs iegūsim? Konstante paliks priekšā, E pakāpē mīnus Z kvadrātā paliks tāpat. Un atsīmēdzot tas Z, dos mums kaut kādas 2 Z, tas Z kvadrāts. Un mēs iespējams iegūsim tieši to pašu, kas ir te. Un tas nozīmē, ka šis te ir kaut kāds tuvinājums. Šim te īstajai formulai. Un bet interesanti, ka šeit, ka mēs tik tiešām... Man ļoti interesē uzzīmēt šīs funkcijas grafiku, vai tik tiešām viņa ir dilstoša, jo ja viņa ir dilstoša, tad viss ir kārtībā. Un tas ir kaut kāds ļoti interesants tuvinājums, par kuru šeit Wolframā nekas nav teikts. Bet viņš ir ļoti jauks, jo mēs tiekam vaļā no šī briesmīgā integrāļa. Ja mēs varam nedaudz apskatīt šo jautājumu, lai mums viss būtu skaidrs. Es palaidīšu līdz MATLABu, un es ievadīšu šīs te funkcijas grafiku MATLABā, un mēs apstīsimies, vai tik tiešām mēs iegūstam šitādu te dilstošu grafiku. Ja mēs iegūstam, tad viss ir forši. Tad uzdevums tālākais risinājums ir ļoti vienkārši. Es veicu eksperimentu MATLABā un salīdzināju iebūvēto MATLAB funkciju ERFC, un mūsu funkciju, ko mēs izmantojām šajā uzdevumā. Un kā mēs redzam, piemēram, šajā grafikā diapazonā no 5 līdz 6 šīs funkcijas uzvedās tik tiešām ļoti līdzīgi un arī pie lielākām vērtībām šīs abas funkcijas dod praktiski vienādu rezultātu. Līdz ar to tik tiešām šī apakšējā funkcija, tātad šis 1 dalīts uz z kvadrātu sakta no pi e kvadrātā mīnus z kvadrātā, ir ERFC no Z tuvinājums pie lielām Z vērtībām. Nu, tas ir pie vērtībām lielākām par viens. Es viņš tādā ar roku liekam Z ir vienās ar šo te robežspriegumu dalīts uz sigma reiz kvadrāta sakne no 2. Ja no šeienes U1 mums ir 100, un sigmu mēs varam izrēķināt arī no tās Ja ņemot vērā, kad šīs te
nu, no iepriekšējās lapas pārrakstot. Kad... CP ir sigma kvadrātā, attiecīgi, K ir dots, T ir dots, CP ir dots, līdz ar to mēs varam iegūt sigmu, un pēc tam mēs viņu ievietosim tur, iekšā tajā Z, un tad mēs varēsim dabūt gatavu. Interesanti vēl ziniet, kas ka šeit pretestība nekādā veidā neietekmē rezultātu. Jā, sanāk, ka šī te jauda ir atkarīga tikai no kapacitātes, nevis no pretestības. Būtībā rezistora pretestība šeit nekādā veidā nepiedalās visā tajā procesā. Jā. Ok, pirms mēs turpināsim, pārbaudīsim. Labi, varbūt mēs tagad izdarīsim šo te lietu. Jā? Tātad pirmais, atrisināsim šo dispersiju. Tātad dispersija kvadrātā mums būs vienāda ar K reiz T dalīts uz parazītisko kapacitāti. K ir Boltzmeņa konstante, tas ir 1,38 reiz 10 mīnus 23. Pakāpē. Temperatūra. Tā ir absolūtā temperatūra. Tātad, cik ir istabā absolūtā temperatūra? Nu, fiziķi. 293,15 Kelvini. Ok, pieņemsim, ka 290. Pieņemsim 300 Kelvini, ok. Tas nozīmē, ka mums ir nāk 28 grādi, jā, tu istabā. Tālāk parazitiskā kapacitāte bija dota, un viņa mums do, ir viena pikafarāds, tāpēc es pieļauju kļūdu. Es uzrakstīju 10 pikafarādu, es acīm redzēju. No tā 10 kilo. Jā, šeit ir viena pikafarāda. Sorry. Tas ir viens reiz. Mikro ir mīnus 6. Nano mīnus 9, 10, mīnus 12. Un mēs iegūstam. Varam parēķināt. Tagad mēs tur 1,38 e mīnus 23. Jā. Šitais e tā nav eksponente, jā. Cerams, ka jūs saprotiet, jā. Ka tā ir desnieka pakāpa. Tā ir vienkārši veids, kā pieraksta skaitļus ar peldošo komā. 300 dalīt uz 1 e mīnus 12. Mēs iegūstam 4,14 reiz 10 mīnus 9. Tātad, kas mums tālāk ir vajadzīts? Ja mēs dabūjām šo skaitli, 10 mīnus 9. Tagad mēs to sigmu liksim šajā te formulā. Ja? No kurien seku, ka Z ir 100 volti dalīti uz sigmu, jeb kvadrāts sakni no 4,14 reiz 10 mīnus 9. Nu un kvadrāts sakni no 2. Ko mēs iegūstam?
Es ievadīšu matlabašu paskaitlis. 100 dalam ar kvadrāts sākumā. Šie skaitļi, ko mēs iegulām iepriekš, un dalīts ar kvadrāts sākumā 2 un iegulstam apmēram 1,1 10 minus 6. Viens komats viens reiz 10 mīnus 6, jeb 1,099. Ok, tagad, ja tas Z ir atrasts, teorētiski palika pēdējais solis. Mūsu pēdējais solis būtu paņemt tagad to ievietot te, jā, kur ar oranžu apvilcu, un mēs teorētiski dabūsim rezultātu. Jā, sanāk, ka tā varbūtība. Sāka darboties. Tāpēc, ka ir dzēršanies, lai to ir. Tātad, varbūtība ir viens dalīts uz Z dalīts uz pi reiz E pakāpē mīnas Z kvadrāts attiecīgi. Faktiski, faktiski mēs jau esam ieguvuši to punktu, jā? Jā, šeit kaut kur. Jā, ļoti tuvu nulei. Jā, šeit ir 1,1 reiz 10 mīnus 6. Un, ok, principā, gribētu teikt, ka tas punkts atrodas kaut kur diezgan tālu. Jā, te. Tā funkcija iet. Kaut kā šitā. Līdz ar to tā varbūtība ir tiek tie maza. Bet mani tiek tie interesē, vai tā funkcija tiešām ir tādas formas, jo tur ir jābūt bija integrāli. Jā, pēc oriģinālā Wolframa un vispārējais matemātikas teorijas, ar kuras esmu pazīstams, šeit ir integrāli šitāds te. Bet šeit ir apakšā Z, kas varētu zināmā mērā komponēt. Ok, tad, lai to mēs pārbaudīsim, un tad mēs arī beigsim pēc šīs šo te nodarbību. Es tūlīt nošārēšu matlabu un mēģināšu uzzīmēt šitās jocīgās funkcijas grafiku. Tā, paņemam matlabu. Un tātad mūsu interesē sekojošu funkciju. Tātad Z, piemēram, mums būs. Jā, piemēram, pamēģināsim tūlīt. F plot. Zīmēsim pēc Z, jā. Te. Tad mēs rakstam izteiksmi ar atstarpi, jā. Tātad tas ir viens dalīts uz Z dalīts uz kvadrāts sākni no pi un pareizināts ar eksponenti no mīnus z kvadrāta. Ok, intervāls, kādā mani tas viss interesē, ir ļoti mazas vērtības būtībā no mīnus 1. Nu labi, mīnus 0,1, mīnus 1, tie mīnus, visi būtu kaut kādā ceturtajā.
līdz 1 minus 4. Ir array inputs. Kas man drusku uztrauc? Ah, nē, te ir jāsaliek visur punktiņi priekšā, lai novērstu viņa idejas. Tā, nu ko mēs redzam? Mēs redzam nepatīkamu situāciju, ja, kad principā kaut gan arī tā funkcija ir tāda ilstoša, viņa tiešām tuvojas nulei. Nu, varbūt pie negatīvām sigmām mēs, pie negatīviem z mēs neko nedarām, tad iespējams, ka viņa der. Jo viņa ir, protams, krītoša. Bet cik viņa ir līdzīga patiesai RFC funkcijai, tas ir ļoti liels jautājums. Nu, ok. Jo redziet, ja es, pats interesantākais, ka viņa te tiecas uz bezgalību, jā. Un sasniec jau 10.5. pie ļoti mazām vērtībām. Tas nozīmē, ka tā varbūtība ir krietni lielāka par viens jau pie kaut kādiem skaitļiem. Teiksim. Nezinu, pie 10 tur mīnus otrajā, jā. Nepareizāk sakot. Mums ir cik? Mums ir 1,1 pie mīnus 6. Jā. Mums jau ir 62 tūkstoši. Kas nekas labs nav. Jā, pārbaudīsim, ja ievietojot skaitļus. Vai arī mēs kaut kur esam kļūdījušies, bet... Tā, viens dalīts kvadrāts sakni no Z. Pakāpē minus Z kvadrātā. Nu, ok, pieņemsim. Mēs uzrakstīsim, ka Z ir 1,1 10 minus 6. Un tagad ievietosim šito. Pastīsimies, ko mēs iegūsim. Mēs iegūsim milzu skaitļi. Un tas nozīmē, ka tas ir nepareizi. Atvienot, kāpēc jums sanāca minus 6. Pakāpē? Es varu parādīt lūdzu. Nā, man sanāca plus 6 īstenībā pastīties. Jo man arī atbilde bija, ka tur Z vienādā 1,1 10 6. Pakāpē. Nu, ja, protams, ir tik liels, tad mēs iegūsim jēdzīgus skaitļus. Jā, protams, ja te būs 6. Pakāpē, tad it kā... Tad tā varbūtība, protams, būs maza. Jā? Viņa būs tik maza, ka mēs viņu pat nevaram novērtēt, bet varbūt, ka te vajadzētu uzlikt format long. Tāpat, ka viņš nevar
tik mazam skaitlim nemaz izreiknēt, jo tas sanāk, ka šai funkcijai mēs atrodamies kaut kur te ļoti tālu. Ja mums tagad analītiski zīmētu, tad mums te ir jābūt jau milza diapazonā, tad te ir SS tajā. Kīte paņemsim, principā, nuli, tāpēc, ka šeit vairs nav nekādas jēgas. Tāpēc, ka Z tagad mums laikam jau ir definīts, un nekas nestrādā. Nu jā, viņš jau ir tik tuvu tur pietuvojies nulai, ka tur vairs nekas nenotiek. Un... Nē, nu teorētiski šeit var izreikināt droši vien to skaitli. Viņš būs ļoti, ļoti, ļoti maziņš. Man izbrīna, ka matlabs to nevar izdarīt. Jo vai nu tur ir darīšana ar ļoti mazām pakāpēm. Principā tas ir ticams, jā, ka tā varbūtība ir ļoti maza.